Esiet sveicināti Beach Arēnā, kur šodien notiek SMS Kredit TV klipa filmēšana. Vari pastāstīt kādu interesantu, varbūt tautas ekspertu viedokli, kāds nācies dzirdēt? Kā, nu, elementāri, nu, rociņa taisna, nu, ko tur viena, nu, laukums ir tukšs? Vienkārši tukšā vietā jāsit būma, nu, ko es visu laiku tur rokās? Viņa? Tā ir tā klasika, jā? Nu, tā ir klasika, nu, ko, nu, tur, nu, kā, viens pie tīkla, viens tik aizmugrē, viss laukums ir brīvs, visu laiku sitiet un viņš visu laiku paņem, nevar jau trāpīt tajā laukumā. Nu, cik tad bieži nākas uzklausīt un vai tas tā kā traucē vai tā kā palīdz? Nu, parasti jau ir tur tie cilvēki, ja viņi klātienē tomēr tā nenāk. Vairāk jau tie eksperti viņi paliek tur, kad viņus neviens anonīmi, kad tas ir komentēšana vai tur kaut kāds viedoklis. Jaunāks bija, kad sāk savu karjeru un tad lasīja tos visus komentārus un tā vēl pārdzīvoja tur domē un kāpēc tā ir, kad tu centies tur trenējies un centies spēlē pa katru bumu. Bet tomēr tur lasīt, kad tur palasot un tad vispār tu atnāc tā kā turistu. To nevajag darīt un es to ieteiktu ja visiem jaunajiem sportistiem noteikti nekādā gadījumā nelasīt komentārus, un es jau sen esmu tos nelas un tad norobežojies no tā un koncentrēt. Tāpēc, ka visu kritiku to treners ir pateicis. Vai tu pats arī sniedz šos komentārus kādiem citiem, varbūt kādā citā jomā? Varbūt. Mēs tieši tagad sēdējām, mums notiek filmēšanas tieši ar tevi. Mēs par to ierunājamies, ka mēs sēžam, skatāmies, kā tur notiek filmēšanas, un tad mēs tev kļuvam tādu eksperti, jā, režisori. Režisori kaut ko bišķi nesaprot, un tas operators, ko viņi tur dar. Bet vajadzētu bišķi labāk, vai tu kameru labāk te, un tas emocijas, un viņš saka tā, būtu jau labāk tā. Kādu padomu tu sniegtu Jānim, lai viņu tā kā bišķiņ pakaitinātu? Kas varētu viņu nokaitināt, tad tādos brīžos, ja es nevaru iesist, piemēram, es izsitu autā un bija laba piespēle, un es tur izsitu autā vai iesitu bloka vai tīkla, es pasaku, iedod labāk piespēle. Okay, tad mēģini trāpīt pa to ventīlu, un ja tu trāpīsi pa ventīlu, tad tu būsi ļoti labi planējušs ar mīts vai patiesību? Kā tad ir? Patiesība. Tā ir. Tieši. Jā. Kad servē planējuši servi, jāmēģina trāpīt pa ventilu. Ir divi varianti, vai ne pa ventilu, vai tieši aiz ventilu, tā kā viņa projekcija. Pretinieki servi, diezgan laba, asa, un viņa krīt, ļoti tu tīklam. Tu ņemtu viņu līdaciņā, jeb tomēr kāju? Ar līdaciņā, protams. Kāpēc? Supermenē es teiktu. Ā, supermenē. Tāpēc, ka roka precīzāk? Roka ir garāk. Automatisti līdzsver pārnes uzreiz uz priekšu, tā kā gāzies. Ah, ok. Tu gāzies uz priekšu, skrien, un pēdējā brīdī… Esi ņēmis ar kājiņu? Nekad. Labi, paldies Aleksandram. Es domāju, ka mēs gaidām mūsu jauno klipu, kas būs pavisam drīz. Čau!